Šodien atrodos zemnieku saimniecībā Eriņa Balskas novadā, lai kopā ar Sintenes sīts pārstāvi Aigaru Leiti apskatītu ziemas rapša un graudaugu sējumu. Sveiki, Dati! Šodien mēs apskatīsim ziemas rapšu un ziemas kviešu izmēģinājumu zemnieku saimniecībā Eriņa un izvērtēsim, kā augi izskatās aizējot pirms ziemošanas. Aigar, vari pastāstīt par parametriem, kādiem ir jābūt, lai zemnieks ir pārliecināts, ka rapsu tomēr ir gatavs ziemošanai? Šobrīd mēs esam izlikuši vienu ziemas rapšu hibrīdu, Ganos. Šobrīd ir 6 lapu stadijā, ļoti optimālā lielumā, nav redzams nekādas bora iztrūkuma pazīmes. Šajā saimniecībā ļoti profesionāli un labi noregulēts ziemas rapsīts, jo augšanas centrs atrodas pašā apakšā. Tātad tas ir visoptimālākais variants, kādam vajadzētu būt, lai ziemas raps ļoti labi pārziemotu. Aigar, šeit ir iesāts arī vairākas Sliņas agro pārstāvētās ziemas raps šķirnes. Varbūt tu vari pakomentēt priekšrocības un to īpašības? Sliņas agro sortimentā ir 3 ziemas raps šķirnes – Aganos, Alibaba un Ilona. Aganos ir agrīna segmenta hibrīds, kas gadu no gada nodrošina stabilas augstas ražas agros novākšanas termiņos. Šī hibrīda lielākā priekšrocība ir agrīnums kombinācijā ar augstu un kvalitīvu ražu. Hibrīds ir kompakts ar labu veldras noturību, rupjām sēklām un raksturojas ar ļoti labu ziemcietību. Alibaba ir sakņu augoņu tolerantais hibrīds, kas sevi jau labi pierādījis pēdējos 5 gadus Baltijas tirgū. Ja lauks ir kādreiz bijis inficēts ar krustiešu sakņu augoņiem, tad šis hibrīds būtu izcili piemērots. Hibrīds ir ziemcietīgs, kas nodrošinās augstu ražu un sēklu ar eļļas saturu 43-45% apjoms. Ilons līnišķirn, kas izceļas ar ļoti labu ziemcietību un kombinācijā ar samērā garo veģetācijas periodu spēj nodrošināt līnišķirnēji neraksturīgi augstas ražas, piemērot audzēšanai arī vieglākās augstnēs. Aizvien vairāk saimniecības savā augu sekā izvēlās sēt ziemas miedus. Šī kultūra auga sējplatības ir ievērojami palielinājušās no 12,2 tūkstošiem hektāru 2021. Gadā līdz pat 25,7 tūkstošiem hektāru 2023. Gadā. Sintenes sīts sortimentā ir dažādas ziemas hibrīdās smiežu šķirnes. Aigar, varbūt tu vari pastāstīt ko vairāk? Šķirne Barakuda ir viena no hibrīdajām ziemas smiežu šķirnēm. Ļoti veiksmīgi mēs šo šķirnu audzējam visās 3 Baltijas valstīs. Šķirne izceļās ar ļoti labu ziemcietību, ir ļoti kompakta, labu veldras noturību kombinācijā ar rupjām sēklām, augstu ražu un ar ļoti labu stabilitāti. Iesim arī apskatīt ziemas kviešu sējumus. No Sintenes sīts mūsu piedāvājumā ir šķirne Delavara. Varbūt var noraksturot? Šķirne Delavara mēs audzējam Baltijas valstīs jau vairāk kā 5 gadus. Šī šķirne izceļās ar ļoti labu ziemcietību. Šķirne ir ļoti kompakta, veldars noturīga. Raksturojās kā ļoti labi pārtikas graudiem piemērot šķirne ar ļoti labu noturību pret krišanas skaitli, kā arī augsta proteīna satura. Paskatīsimies, kāda šobrīd izskatās kviešu sējumi. Kā redzam, augsnes temperatūra ir 10 grādi. Augsne lēnām atdziest, augi gatavojās ziemošanai. Varam redzēt, ka ir 3 līdz 4 stiebri. Sērošanas koeficients ir ļoti ok. Varam teikt, ka arī sakņu sistēma šeit ir izveidojusies ļoti labi. Augi ir skaistā krāsā. Tas nozīmē, ka barību vielu trūkums viņiem nav novērojams. Principā šis lauks būtu gatavs ziemošanai. Šobrīd uz lauku mēs esam apskatījušies visu, ko varējām. Un būs ļoti interesanti šeit atbraukt pavasarī, paskatīties, kā augi izskatās pēc ziemošanas. Paldies tev, Aigar, par tavu viedokli un tiekamies pavasarī!